Viņi nesaprot, kas ir skaistums. Un es nesaprotu viņus. Bet tas ir vienkārši. Piemēram, muzejs. Kad tur auļo mākslas meklētāja pūļi, un nāve badā vetos no viena rāmja pie otra, top skaists tikai tas pēc pēdējo durvju aizslēgšanas. Naktī kāds putns ieskrien logā. Vai pēc aplaupīšanas gleznu sejās atdzīvojās un lēkā patruļ mašīnas sirēnu gaismas. Vai arī centrā kāds lecis no jumta, un viss viņa ķermenis ir kā sašķīdis arbūzs. Tu pieliecies, lai aizvērtu acis, un izbrīnīts pamani. Seja nav cietusi, tā blāva mirds, lūpās smaids. Un zīlītēs var saskatīt mazas ciestošas dimanta dzirkstels. Visa pilsēta ir pārpilna metāla spārniem, skaistu mirkļu un sāpju. Murgu, baiļu, sapņu un ilgu netrūkst. Bet kopā to visu satur naids. Naids pret pareizo, naids pret savu vājību. Naids pret pelēcību. Naids pret motociklu, ar kuru nav braucis. Un glok, no kura nav šauts. Naids pret vecumu važām un naids pret aklu naidu. Es mīlu. Redzēt, kā viņi salauž virtuves beņķi. Kā tie salauž sevi un smēķē. Grozot miroņu galvu uz paciņas un smagi sēc reizēm. Es aizturu elpu. Viss pasaules okeāns brāžas man cauri. Varani. Un tur arī palikt. Skaisti un nemirstīgi varētu.